Uzmanību problēmām tekstila atkrituma apsaimniekošanai Latvijā no rītdienas pievērsīs kampaņa Stils tekstils. Norādot, ka no stila, ko veido apģērbs, līdz tekstila atkritumiem ir tikai viens solis. Tekstila šķirošana Eiropas Savienībā kā obligātu ir noteikta no 25. Gada, bet pagaidām Latvijā tikai trešdaļa nolietoto apģērbu nodod tekstila savākšanas konteineros. Ko varam mainīt jau šodien, lai mazinātu tekstila atkritumu apjomu Latvijā? To pārunāsim tūdaļ ar Eko Baltija Vide valdes priekšsēdētāju Jāni Aizbaltu. Labrīt! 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 Tonām apģērba gribi negribi skaties, kā gribi nonāk atkritumos. Vai mēs esam šajā jomā tādi Eiropas pakaļgala līderi, vai tomēr varbūt ar saviem risinājumiem un centību augšgalam? Es teiktu, ka joprojām mēs esam vēl augšgalā. Tā ir viena no lietām, kas jā, Latvijā nav sakārtota, bet viņa nav sakārtota visā Eiropā. Ir dažas valstis, kādu solītu mums priekšā, bet mums ir iespēja būt vēl pat tādiem pirmrindiniekiem, ja mēs dažus mājasdarbus izdarīsim kārtīgi. Kas tad ir tie mājasdarbi, kas mums jāizdara šobrīd kārtīgi? Nu, būtu jānoregulē līdz galam tas tā teiksim, likumdošanas ietvars, kā tas viss notiek, jo no šī, kā jūs jau minējāt, obligātā dalītā vākšana Eiropā ir no 25. Gada. Šeit jāsaka, Latvija ir mālači, Latvijā šī dalītā vākšana obligātā ir no šī gada 1. Janvāra, tā kā mēs esam vairākām valstīm priekšā, bet tā otra sadaļa, kas nav noregulēta, ir uzlikts pienākums operatoriem un pašvaldībām šos konteinerus tā kā, cilvēkiem uzstādīt. Bet nav noregulēts, kas tad par to maksā īsti. Un šī brīdī tad jau ir sākušies tāda ķīviņa, jo par visu pārējo šķirošanu maksā ražotāji. Tā ir Eiropā noteikts, ražotāja atbildības sistēmas. Par tekstilu, diemžēl, šis regulējums nav nonācis. Nu, viens likums mums buksē jau 3 gadus. Kas šobrīd maksā cilvēki? Šī brīdī pagaidām pirmos 3 gadus, kamēr vēl testa režīmā, tas bija operātori ņēma šos izdevumus uz sevi, bet no šī gada, kad jau ir obligāti un tiem konteineriem jākļūst arvien plašākiem, no tad šīs izmaksas sāk pāriet jau uz visiem cilvēkiem, uz visiem iedzīvotēm, bet tas nav īsti pareizi, jo maksā arī tie, kas varbūt nemaz tekstilu nemaina. Tas ir viens un otrs. Mēs visu laiku runājam par to, ka šķirojiet atkritumus, jo tā būs lētāk, jūs tādējādi maksāsiet mazāk. Šajā gadījumā nu, šis tam neatbilst realitātei. Šī brīdī, diemžēl, neatbilst. Jā. Praktiski paskatoties, es pieļauju, ka daudz ir pieraduši dalīt metāla, kartona, plastmasas izstrādājumus ar tekstilu. Protams, ka tā praksa nevar būt iegājusies, jo tas ir pavisam vēl svaigi. Bet, kā jūs teiktu, tad kur un kā, pats es neesmu arī tāds konteineris daudz redzējis, kur un kā pašlaik reāli faktiski var nodot šķiroto tekstilu un kas ir jāliek? Aiz auss iedzīvotājiem, ja tas nav, vai kādam to var pieprasīt, prasīt, zvanīt kaut kur? Nu, no šī gada 1. Janvāra to jau var pieprasīt. Ja? Kā es minēju, ir obligāti dalītā vākšana, kas pašvaldībai sadarbībā ar savu operatoru jānodrošina. Tā kā, ja jūs pašvaldībā nav, vēršaties pie operatora, vēršaties pie pašvaldības un varat pieprasīt. Šī brīdī konteineru skaits Latvijā ir aptuveni 200, bet kas ir jāsaka, nu, tas ir gaužām maz, ja mēs salīdzinām kaut vai ar Lietuvu vai 4 reizes vairāk, jau šī pat momentā. Ja. Kas Lietuvā starp citu maksā par tekstilu atkritumiem? Lietuvā par to maksā pašvaldība. Tur ir noregulēts savādāk. Lietuvā pašvaldība šo iepērk kā pakalpojumu. Viņi saka, mēs gribam, lai mūsu iedzīvotājiem būtu. Mēs esam gatavi samaksāt tādu naudas summu, un tad viņi vienkārši iepērk šo pakalpojumu. Un kāds ir regulējums Igaunijā? Igauni pagaidām ir tā valsts, kas vēl ir iepakaļ, tā kā es teicu, Latvija tomēr ir vēl iespēja būt pirmrindniekiem. Bet, ja mēs skatāmies uz šiem konteineriem, nu, bez šobām tie nebūs tik bieži sastopami kā papieru šķirošanas konteineri. Tas nozīmē, ka 200 Latvijā, nu, tas nenozīmē, ka pie katras otrās daudz dzīvokļu mājas tāds būs. Ja? Pēc tiem aprēķiniem mums Latvijā pietikt ar kaut kādu 1,5 līdz 2 tūkstošiem, vairāk nemaz nevajag. Pie katras mājas, kā kartona iepakojuma vai plastmasē, protams, šie konteineri nav nepieciešami, ja? Bet tomēr savus 7 līdz 10 reizes vairāk nekā ir šobrīd būtu nepieciešami, tad katrs iedzīvotājs domāja zināt, ka tur pie tā veikala vai pie tā kultūras nama viņš var aiziet un izmest. Ja 200 apmēram, jūs sakāt, ir ap 2000 vajadzētu, es slēšu, ka 10 reizes vairāk, tad vēl vajag. Vai jums ir kāds redzējums, kā pie esošā neregulējuma, ja, trūkstošā likuma, kā šis robs tiks aizpildīts? Kāds ir tas laika grafiks, kad varētu sasniegt vajadzīgo? Nu, šī brīdī jāsaka, tā kā tā obligātā dalītā vākšana ir iestājusies no 1. janvāra, tad šis robs tiks aizpildīts, bet vienkārši uz visu iedzīvotāju rēķinu. Nu, tas viss tiks pārlikts uz sadzīves atkritumu tarifu parasto, ko ikdienā cilvēki maksā, kad viņi izmet parastos atkritumus sadzīvē. Nu, līdz ar to, kā es teicu, arī kaut kāda seniori, kas varbūt tekstilu nemaz nepērk un nemaina, viņi arī maksās daļai par šīs izmaksas. Maksāt savu veidu nodokli līdz ar parasto atkritumu. Tieši tā. Ja regulējums ir spēkā jau no šī gada sākuma, tas nozīmē, ka tas jau ir šobrīd ierēķināts tarifā.
Vēl nē, mēs vēl tā teiksim, operatori vēl to uztur uz sevi, bet es domāju, jo vairāk tie konteineri kļūs, jo operatori vairs nevarēs uzturēt un vērsīsies pašvaldībās pēc citos sadzīves atkritumu tarifu. Par cik procentiem palielināsies tarifs? Tie nebūs lieli palielinājumi. Mēs runājam te šobrīd par kaut kādiem pārdesmit centiem pie katra kuba, ko atkritumos mēs izvedam. Jā. Bet pareizais būtu tas, ka ja tu aizēji uz veikalu, nopērts kādu, pieņemsim, tēkreklu vai nopērts kādu žaketu, tad pie tās žaketes klāt ir tie 5-10 centi un samaksā tas, kas viņu arī lietos. Nevis visi. Nevis, lai maksā tie, kas varbūt tiešām gadiem neko nav novalkājuši un ļoti, ļoti rūpīgi cenšas savu garderobu neplecināt un jaunu arī negādāt. Starp citu, šajā kontekstā par kampaņu, kas tad rīt sāksies stils, tekstils, jūs norādīsiet, ka tas labais stils var kļūt par slikto stilu, tā es saprotu. Ja? Nu jā, rīt tiks atklāt stila alē esplanādē, un tur varēs redzēt, jā, cik tās lietas, kas mums varbūt vēl vakar uzģērbtas likās stilīgas, jā, cik pēc tam, ja mēs viņus nesašķirojam, viņus tiek dabā vai tiek noglabāts, cik ātri viņas ir neglītas un neforšas un bojā šo dabu. Tā kā tas tāda lieta, lai aizdomātos gan varbūt arī likumdošanas organizētājiem, kā kaut ko mainīt, gan arī pašiem iedzīvotājiem. Nu, kopumā aizdomāties konceptuāli mēs visi varam, bet jāsāk jau katram noteiktajā mikrolīmenī ir ar sevi. Tā kā mēs runājam par elektroniku, varbūt nu, nemainām kā zeķis katru dienu, tāpat mēs runājam par iepakojumiem, kurus varbūt var neņemt jaunu maisiņu veikalā, iet ar savu, ko cilvēki man šķiet jau tiešām paradumos ir ieviesuši. Jūsu ilgtspējas padomus attiecībā uz tekstilu? Tekstilā viss ir tieši tāpat, kā jebkuros citos atkritumos, ko jūs jau pieminējat. Pirmais, aizdomājamies par savu patēriņu un vienkārši mazinām to patēriņu. Otrais, nu valkājam tomēr drusciņi ilgāk, nu, atvainojas par žargaudu, bet nepavelkamies uz to ātro modi, ja, ka nāk pavasaris, līdz visu mainīsim, pēc tam vasara atkal visu mainīsim. Varbūt parevidējam drusciņu skapis, dažreiz mums pat arī tekstilu konteineros uzrodās īstenā lietas vēl joprojām ar cenu zīmītēm. Nu, kāpēc tu jūs pirkāt, lai pēc tam iemestu mūsu tekstilu konteineros? Cik ilgi jūs savu žaketi jau nesājat? Nezinu, 10 pāri gadi. Labi, izskatās, labi kopiet.